tas ir pasūtīts. Jā. Saņemts, pazvanīts un nāks pakaļ. Mhm. Bet te ir defektūra, tā ir viss sarakstīta. Šodien ir te viens, šitā te visa lapa. Tur ir atlikumi uzrakstīts, tad tos tu varēji saprast, tos tu sūtīsi. Inta Papiņa visu mūžu dzīvojas Smiltenē un mūžu nu jau 60 gadus veltījusi medicīnai. Vairāk nekā 20 gadus Intas kundze strādā un vada savu aptieku. Savukārt pirmā darba vieta bijusi Smiltenes slimnīcas aptieka. Tur bija ļoti laba vadītāja. Protams, atnāca galīgs tāds muļķis, bet viņa ļoti taktiski mācīja ļoti labi pamācīt. Un, lai viņai paldies, viņa tiešām ļoti, ļoti mācīja darbā ievadīt. Arī meita un nu jau mazmeita seko Intas kundzes pēdās, izvēloties farmaceita profesiju. Savukārt pašu Intas kundzi šajā jomā ievirzīja tēva padoms. Ar tēva palīdzību un domām tas tika izvēlēts un tā tik tur aiziet un profesiju mainīs neesmu. Satiekot lielo dzīves mīlestību, studijas gan tika pārtrauktas. Taču krietni vēlāk pie mācībām bija jāatgriežas, jo mainoties likumdošanai tika izvirzītas prasības pēc augstākās farmaceitiskās izglītības aptieku vadītājiem. Un tā apņēmības pilna Intas kundze atsāka studijas. Man liekas, ka es biju pat vecākā un man bija pensionāra apliecība un studenta apliecība vienlaikus. Es pats smējos. Man ar visu ģimenē smējās. Bet nu kaut kā es izcīnīju. Es nezinu, kā es izcīnīju. Aptieka ir vieta, kur cilvēki iegriežas ne tajos vieglākajos dzīves brīžos, jo tiek meklēta palīdzība, lai atrisinātu veselības problēmas. Inta Papiņa papildus meklē dažādu informāciju, vēloties uzzināt pēc iespējas vairāk, lai vēl vairāk palīdzētu cilvēkiem. Man gribētu uz tiem cilvēkiem palīdzēt, jo ir jau visiem grūti. Jā. Sevišķi jau pēdējā laikā tiešām ir. Vienkārši man arī to cilvēku ir žēli, un es iespēju robežās palīdzu, cik protu.